Re, viss ēters ir te! Ieradās teātrī kā skatītājs, bet pēc izrādes godāts kā aktieris. Teātrī, kurā uz skatuves pavadīti 70 darba gadi. Dailes teātris pēc pagājušā sezonas labākās izrādes Smiļģis sveica leģendāro aktieri publikas mīluli Gunāru Placēnu. Ar 94 gadus veco aktieri, kas spēlēšot arī nākamajā teātra sezonā, tikās Andrejs Valmārs. Kamēr uzvedums kāds pārlaidās pār dzeguses ligzdu, vēl netiek spēlēts, Gunārs Placēns ir, tā teikt, radošā atvaļinājumā. Un teātra uzaicinājums noskatīties pagājušās sezonas labāko uzvedumu Smiļģis likās vilinoši. Tālākais gan viņam bija pārsteigums. Šodien mums ir sevišķs gods, jo mums vidū ir īpašs skatītājs. Skatītājs, kurš pašu Eduardu Smiļģi noteikti ir redzējis visvairāk no mums visiem. No 1951. Gada Eduarda Smiļģa teātrī, kur Debes un Elle viens otru kopā saturēja. Kurā lugā neatros āldu apurtā lokā, liekam, ja, kur šo rāva aiz matiem. Es tāpēc vien smējos, ka man mazāk klūš. Riņķi ap galdu, riņķi ir apurtā lokā. Mēs ar citu spēlējam kopā ar Arvedu Mihelsonu. Arvedu. Jā. Gunārs Placēns ir smeķīgs aktieris, pats omulīgs un viņa populārākie skatuves personāži tādi paši. Ļoti patīk spēlēt komēdijas. Šai teātra mūžīgais šveiks. Padvīgi ziņoja, ka es arī reiz atvedu mājās vienu jaunu kundzi. Un man kalponi pienes mūsu kafēju pie gultas taistai brīdī, kad mēs jauki amzējāmies. Man kādreiz iedeva kaut kādu tādu, nu, varoļu lomu, jau kaut kādu tādu, nu, jau, tādu. Man tas kaut kā tā negāja pie sirdī. Jā, jā, tas ir tās pats Žanis Vieplis no Latvijas televīzijas uzvaduma Hugo Dieks brauc uz bambaļiem. Žanis Vieplis, impresārio, bungu virtuozaurs, altabass. Te vietā ir abu veiklo vīru dziesma par skaisto jaunību. Zem kuplas ievas sēžam, dar ausim odis līdz, un runājam par darbu, līdz attausīs ir rīts. Tu spēlēsi arī nākamgad, kāds pārlaidās pār dzeguses ligzdu, un tad tev jau būs 95 gadi. Es tik tāļi nemaz nemāku skaitīt, cik ilgi. Tik dā. Gunār, tavs vēlējums televīzijas skatītājiem jaunēgarā. Nu, tagad tik grūti. Agrāk bija vienkāršāk novēlu cauri. Tagad jāmeklāt arī tā slimības, šitā, kā saka, izturēt visu šito. Un, lai nebaidās, lai iet droši potēties, es jau esmu divreiz sapotēts un nekādu vainu nav. 94 gadu vecumā viņš ir vecākais latviešu aktieris uz skatuves. Vēlam jums visiem nocīvot garu mūžu. Andrejs Valmārs, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.